Sēž zils pienāk Čels saka: Sveiks, Pīķer, kā tev iet pa dzīvi? Es saku, nā, es likti iet, man diezgan nelaimīgi. Es zinu, ka tu drači! Es zinu, ka tu drači! Tuļi tā! Nā, nāsaki no vīnam, es nādročēju! Nāsaki! Nā, es pateikšu visiem Ilzei, tože pateikšu! Nāsaki, lūdzu! Nā, es pā... teikšu! Pildo Ilze saka, Pēter, tā ir taisnība! Es saku, nā... Viss, es tevi pametu! Tajā brīdī sapratu, ka jāapgredzi no visi, no Golumu gredzenu apgredzi no Ilze, viņa aizlido. Viņš saka, es vēl joprojām zinu, ka tu droči! Nē, es zinu, ka tu droči! Viņš saka, nā, nesaki nevienam, es nādročēju! Es saku, nā, es pateikšu, ja tovai motei tože pateikšu! Viņš riktīgi nobijās un noslēdzām vienošanos abi klusēt. Un tā... Šis noslēpums nekad neiekrita nevēlamu ausu dobumos.